Tā. Neizskatās, ka te kādi vietēji nākt. Iespējams, ka viņiem ir bail. Bet vieta vienkārši, es nezinu. Nav vārda saprakstā. Fantastiski. Nu, kaut kāda pusstunda man pārspēlē. 10 minūtes es te staigāju jau. Interesanti, pagaidām vēl. Es te eju. Paskrienu paeju. Paskrienu. Čērslis. Es domāju, ka nē. Šodien kāpšu klintīs augšā. Tur. Ieši tur ir apkārt, es neviešu gar krastu. Vienreiz es gāju. Uzgāju tur virsū. Izrādus, ka nu netiek garām. Tikai pa klintīs augšā. Tad es arī līdīšu pa klintī. Lai es tieku tur, kur man jātiek. Jo atpakaļ es neiešu. Tas ir kaut kur tur. Ok. Kā te izskatās? Ja būtu asa, varētu vispār apiet riņķi pa salu. Tā. Es nevienu skaisti tikšu lejā. Tā. Ok, šķērslis. Jālas pāri.